Re, viss ēters ir te! Aija Kalnāja varētu kļūt par pirmo latvieti, kas vada kādu no lielajām Eiropas Savienības aģentūrām. Pat labam notiek konkurss uz Eiropas robežu un krasta apsardzes aģentūras, jeb Frontex izpilddirektora amatu, un viņi ir viena no trim fināla kandidātiem. Līdz šim atturējusies sniegt intervijas sarunāja ar Latvijas televīziju. Kalnāja tomēr piekrita. Turpinājumā viņas saruna ar mūsu kolēģi Ilzi Naglu Briselē. Eiropas parlamentā šodien uzklausīja trīs pretendentus uz Frontex vadītāju amatu. Horvātieti Tereziju Grasu, Nīderlandieti Hansu Leitenu un latvieti Aiju Kalnāju. Iepriekšējais Frontex vadītājs skandālu dēļ bija spiests atkāpties. Viņam tika pārmesta nepareiza pārvaldība un patvērumu meklētāja nelikumīgas deportācijas, jeb tā saucamie pushbacki. Kalnāja sola mainīt aģentūras darba stilu. Jā, es varu pilnīgi godīgi pateikt, lielākā problēma bija tas, ka pilnīgi noliedz, ka tur ir problēma, nerunā par to ne iekšēji aģentūrā, ne ārpus aģentūrai. Ne, mums ir jārunā par problēmām. Un mums ir jārunā par problēmām godīgi. Robežu vadība, pārvaldība pašlaik ir ļoti grūtā situācijā. Es neredzu nekādu pamatu optimismam, arī skatoties, kā karš ietekmē kopējo robežu aizsardzību un migrācijas un drošības situāciju. Eiropas robežu un krasta apsardzes aģentūra jeb Frontex tika izveidota 2004. Gadā, un tas ir pirmais Eiropas Savienības dienests formas tērpos. 2015. Gada bēgļu krīze ļāva izaugt gan Frontex budžetam, gan arī darbinieku skaitam. Un tagad tam ir pat savas lidmašīnas, lai monitorētu Eiropas Savienības robežu. Bet nu jāpalielina operatīvās spējas ne tikai redzēt, bet arī reaģēt. Un tas nav vienīgais izaicinājums. Robežu apsardzības aģentūrām ir jāvar operēt pilnīgā juridiskā skaidrībā. Tas šobrīd nav jūt? Kurs pašlaik nav, jā. Vaicāta, vai Baltkrievijas organizētā bēgļu krīze uz Latvijas robežas varētu atkārtoties, Kalnāja nav optimisma pilna. Bēgļu izmantošana politiskiem mērķiem notiek kaimiņu valstīs. Es neredzu nekādu iemeslu, kāpēc, lai tas nenotikt arī uz Latvijas robežas, lai tas neturpinātos. Tas var turpināties. Jā. Žogu celšanai, lai sargātu robežu, Kalnāja nesaka nē. Un dalību valstīm nekad nebūs pietiekami resursu nodrošināt aizsardzību visā pilnā robežas garumā. Infrastruktūra uz robežām ir vajadzīga, lai novirzītu jebkādu neregulāru plūsmu caur robežām vietās, kur šī plūsma var tikt administrēta. Un tas nevar būt robežās, kas ir simtiem kilometru garas. Tātad žogiem jā? Sistēmām, kas nodrošina šādu te plūsmas vadību, tas ir nepieciešams, jā. Šādus augstus amatus bez savas dzimtās valsts atbalsta un arī lobēšanas iegūt ir grūti. Kalnāja teica, ka jūt Latvijas valdības atbalstu, taču daži Eiropas parlamenta deputāti norāda, ka Latvijas puses darbību nav jutuši. Gala lēmums jāpieņem Frontex valdei, kurā ir visu dalību valstu robežsardzes vadītāja un Eiropas komisija, un tam jānotiek 20. Decembrī. Taču Eiropas parlamenta viedoklis būs ļoti no svara. Ilze Nagla, Latvijas televīzija, no Briseles, Beļģijā.